kā pelna mani uzkrājumi pensiju otrajā līmenī. Pensiju otrā līmeņa peļņa, jeb ienesīgums, tiek nodrošināts no ieguldījumiem. Valsts, pašvaldību un starptautisko finanšu institūciju obligācijās. Uzņēmumu akcijās un obligācijās. Noguldījumos bankās, ieguldījumu fondos, nekustamajos īpašumos, riska kapitāla tirgos. Ienesīguma formula. Peļņa pensiju otrajā līmenī, jeb ienesīgums, ir iemaksas pensiju otrajā līmenī plus atdeve, kas gūta no ieguldījumiem finanšu instrumentos, mīnus pensiju otrā līmeņa pārvaldīšanas izmaksas. Pensijas otrā līmeņa uzkrājumi jāvērtē vidējā termiņā vai ilgtermiņā, jo īstermiņa ienesīgumu ietekmē norises pasaules ekonomikā, kas rada ienesīguma svārstības. Ekonomiskās izaugsmes periodam mēdz sakot kritums un otrādi, pēc sliktiem gadiem seko labie. Iemaksas, kas veiktas pensiju otrajā līmenī ekonomikas kritumā, izaugsmes brīdī dos tev vislielāko peļņu. Kāpēc tiek ieturēta maksa par pensiju otrā līmeņa uzkrājumu pārvaldi? Atrast labāko ieguldīšanas veidu un to realizēt ir rūpīgs un resursu ietilpīgs darbs, kas veido izmaksas, piemēram, darbinieku algas un viņu kvalifikācijas celšana, darba vietas, licences, finanšu darījumu nodrošināšana un tā tālāk. Uzkrājumu pārvaldīšanas izmaksas griestus nosaka valsts, un šobrīd tie ir zemākie Baltijā. Esi informēts! Uzzini vairāk par pensiju otro līmeni www.manapensija.lv vai www.latvija.lv.